Rīgā Laura, protams, ieradās pat tiešām lieliskā noskaņojumā. Tas arī saprotams, sacensības geķisā Laurai padevās lieliskas, sasniegti divi personiskie rekordi 100 un 200 metru skrējienos. Tuvu tam Laura bija arī šķēpa mešanā. Kopumā tas Laurai ļāva nopelnīt 6622 punktus, sev piedrošo Latvijas rekordu labojot par 106 punktiem. Mans mērķis bija nostartēt labāk nekā iepriekšējā gadā, un tas noteikti izdevās. Jā, tad izdevās visu, ko es gribu iecerējus. Pirmajā sacensību dienā Gecisā bija saulains, bet otrajā debesis bija apmākušās un brīžiem pat uzlīja. Neskatoties uz to, otrā sacensību diena Laurai izdevās teicama. Bet man ļoti patīk palieca startēt. Un vienīgi tas, ka mazliet tas pretvērš traucē tālēkšanā. Bet pārējais viss bija ar laikapstākļiem ļoti labi. Tik lielisks sasniegums sezonas pirmajās sacensībās gan liek uzdot jautājumu, vai labākā sportiskā forma nav sasniegt par ātru pirms galvenajām sezonas sacensībām Rio olimpiskajām spēlēm. Es vēl pagaidām esmu zem slodzes, un tad es neliežu vaļā, man liekas būt labā formā. Un galvenajie mači jau ir tikai augustā, un tā kā vēl ir priekšā arī Eiropas čempionātas, tā kā vēl īsti neesmu labā formā, un daudz kas vēl ir jāpielabo tehniski. Tagad Laurai neliels atelpas brīdis, bet pēc tam turpināsies treniņu darbs. Šo sezonu ikauniecai admidinēja plānot vēl divi starti septiņcīņā. Abi ļoti svarīgi, vispirms Eiropas čempionāts jūlija vidū, bet pašas galvenās sacensības, protams, Rio de Janeiro olimpiskās spēles augustā.